Esiet sveicināti, lai žēlastība, apžēlošana, ticība un miers no Dieva Tēva un Jēzus Kristus. Es pateicīgs esmu Dievam, ka mēs esam Dievā Tēvā mīlēti un Jēzu Kristu pasargāti. Un ka ticība, žēlastība un mīlestība tā vienmēr piepilda mūsu sirds, mūsu dzīves. Paldies Jēzum Kristum. Un šodien man tāds jautājums, uz kurien mēs ejam. Un par šo jautājumu runā 73. psalms, uz kurieni mēs ejam, uz kurieni ved mūsu ceļš. Un mēs zinām, ir elle un ir debesis, ir grēks un ir svēta dzīve, ir tumsa un ir gaisma, ir bezdievīga dzīve un ir dievīga dzīve, un ir šaurais ceļš un ir platais ceļš. Uz kurieni ved tava dzīve? Tu var dzīvot dievīgu dzīvi, svētīt dzīvi, tu var dzīvot lāstos, nodzīvot savu dzīvi. Bet Kristus ir nācis salauzt jebkuru lāstu, jebkuru jūgu. Viņš ir nācis, lai noņemtu mūsu dzīvē ķēdes, un lai mēs šodien iet uz debesīm, lai mēs šodien dzīvotu gaismā, lai mēs šodien dzīvotu bezdievīgu dzīvi. Dievīgu dzīvi, mēs nedzīvotu bezdievīgu dzīvi, bet es atvainojos pateicos, bet dievīgu dzīvi. Lai mēs dzīvotu dievīgu dzīvi, mīlestības pilnu dzīvi, svētu dzīvi, dievīgu dzīvi, jo Dievs ir patiesa Dievs, lai bezdievīga dzīve, lai bezdieva ceļš aizvijās tālu projām no mums. Amen. Un es izlasīšu šodien 73. psalmu. Asafa dziesma tiešām vēlīgs ir Dievs Izrēlā, tiem, kas sirdī ir šķīstis, bet es gandrīz būtu paklupis, manas kājas bija sagrīļojušās, mani soļi gandrīz būtu aizslīdējuši no manas gaitas raksta. Jo es dusmojos par lielīgajiem, kad es redzu, kā bezdievi tik labi klājas. Tiešām viņiem nav nekādu bēdu, visu mūžu vesela un labi barota ir viņu miesa. Cilvēku grūtības viņus nespiež, viņi netiek spaidīti kā citi cilvēki. Tādēļ arī augstprātība ir viņu kaklarota un varmācībā viņi tēpjas kā drēbēs. Tev, kajās sejās spīd viņu aizplūdušās acis, tajās atspoguļos viņas sirds domas. Viņi zobojas un runā savā ļaunumā tikai par varas darbiem. Viņu runas ir augstprātīgi pilnas līdz debesīm. Ja viņi paceļ savu muti un viņu mēlis šaudās pa visu zemes virsu. Tādēļ ļaudis pievēršas viņiem un pilniem malkiem, kā ūdeni dzerot uzņem sevī viņu mācības. Un viņi saka, kā Dievs to zinās, vai visaugstākais ir kāds viszinis. Redzi, tādi ir bezdievi, un tomēr viņiem ar vien labi klājas pasaulē, un viņi vairo savu bagātību. Tiešām vēlīgs esmu paturējis šķīstu savu sirdi un mazgājis nevainībā savas rokas. Un man taču nelaime mocīja katru dienu un bargi mani pārmācīja krītus. Tomēr, ja es domātu un es runātu tā kā viņi, redzi, tad es apgrēkotos pret visu savu bērnu dzimtu. Es to visu pārdomāju, lai saprastu, bet tas bija par grūti manai saprašanai. Tiekāms es iedzinājos Dieva noslēpumos un kļuvu uzmanīgs uz to, kāds gals mani sagaida. Tiešām tu viņus nostati uz slidena ceļa, liec viņiem gāsties, ka viņi iet postā, cik pēkšņi viņi tiek iznīcināti, aizrauti projām un izbailēs dabū galu. Kā sapnis, kas uzmosties, ir zudis tā tavā priekšā, akiks varenais, tu celies, un viņu tēlu būs pēc tavas pavēles pazudināti. Jo manā sirds tomēr vēl vairāk sarūknētos savās iekšās sajūs sašutumu, te es būtu galīgs nejēga un nezinātu nekā, es būtu kā bezprāta kustotis tavā priekšā. Bet pie tevis palieku vienmēr. Tu mani tur pie labās rokas. Tu mani vadi pēc sava prāta un beidzot man uzņem godībā. Kad tu esi mans, tad man nevajag ne debes, ne zemi. Jebšu man arī pamirta miesa un saird un sirds, taču tu, Dievs, esi mans patvērums un mana daļa mūžīgi. Jo redzi, tie, kas neusticībā no tevis atstājas, iet bojā. Tu izdeldē tos, kas no tevis atkāpjas. Bet man paliek mans aplaimotais Dieva tuvums.
un prieks. Man ir prieks savu cerību likt uz Dievu, to kungu, un lai paustu visu tavus darbus. Amen. Man paliek mans aplaimotājs Dieva tuvums. Amen. Man ir prieks savu cerību likt uz Dievu, to kungu. Un šeit mēs redzam par šo psalmu autoru, kurš skatījās uz cilvēkiem, ka bez Dieva tik labi dzīvo, kad viņiem cilvēku grūtības, viņas nespiež. Bet viņš saka, mani nelaime pārmācīja katru dienu. Bet tad viņš teica, bet ja es sāktu runāt kā šajā bezdieva, tad es apgrēkotos pret savu ģimeni, es apgrēkotos pret saviem bērniem, un es apgrēkotos pats pret sevi. Ja es sāktu runāt kā šajā bezdieva runā. Bet viņš sāka iedzināties tajā liktenī, kas sagaida bezdievīgu cilvēku. Un tā kā es iepriekš pirms tam jau runāju, pirms šiem psalmiem, runājam par to, ka ir divi ceļi. Ir platais un ir šaurais ceļš, ir tums, ir gaisma, ir bezdieva cilvēka dzīve un ir taisna cilvēka dzīve. Un taisna cilvēka dzīve aiziet uz debesīm, tu dzīvos mūžīgi, bet bezdieva cilvēka dzīve noved ellē. Un šodien tavu izvēle, kā viens brālis teica, ka ellē ir reāli un ka šodien tic ellē. Bet es ļoti gribētu, ka tu šodien izvēlēsies šo ticības ceļu iet kopā ar Kristu. Amen. Un es vēl gribēju pieminēt par šo dokumentālo filmu. Šī dokumentāla filma vienkārši notiks dievkalpojumu laikā, tiks filmēt brāļu un māsu liecības. Un arī, protams, vēl atsevišķi braukšu pēc cilvēkiem un uzņemšu šīs liecības, filmēšu. Un, ja tu vēlies būt šajā dievkalpojumā, cēsies laipni gaidīts. Tas būs brīnišķīgs laiks un būs brīnišķīgi arī satikties ar jums. Ja kāds vēlas, var atbraukt uz sēsīm, būsiet bagātīgi svētīti. Varbūt, kad jūs esat klusējis visus šos gadus un tavā sirdī liecība, protams, atsevišķi var aiziet, uzfilmēt un tu vari dalīties to, ko Kristus ir izdarījis tavā dzīvē. Jo es ticu, mums nav jāklusē, ja mēs klusēsim akmeņu brēks. Kā Jēzus, kad viņš iejāja Jēzulīte Jeruzālēmē, tad visi mācekļi viņu slavēja Dievu par visiem brīnumu darbiem, ko Jēzus bija darījis. Un tāpēc mums nav jāklusē, lai Jēzus vārds tiek pagodināts vienmēr, lai viņš tiek teikts un slavēts. Amen. Esiet bagātīgi svētīti Jēzus Kristus vārdā. Amen. Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība, lai ir un paliek ar jums vienmēr. Tas kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Tad kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai pacēj savu vaigu uz tevi un lai dod tev mieru. Dieva Tēva mīlestība apklāja tevi šodien. Viņš apklāja un lai viņš tev svētīdams svētī un paplašina tavas robežas un lai viņa roka ir vienmēr tevi un lai viņš pasargā tev no nelaimes, ka tev nebūtu jācieš sāpes. Jēzus Kristus vārdā.